ierodoši, pēc tam viņi būs nedaudz lētāka. Lūk tā! Sarkanais numers! Tas ir viss, ko jūs varat aiziet! Labi! Un ja vēl pa tām tumām! Pa tumām! Ar acijas! Dausam kongi! Lorzo! Pagavām tagad nolasim pa tumām! Ir mūsu draugs. Nesakiet, ka mēs jūs nebrīdinājām, ka to mašīnu vajadzētu jūs pirms šā priekšnesumā. Un nesakiet, ka tas nebija astotnieks. Tas bija visīstākais astotnieks šai vakarā. Tas šķiet bija labākais astotnieks šajā vakarā. Kā mums prožektori, ja mums ir BMW? Ar muzīku! Aiziet vēl! Riepas jau dzirksteļo esam tuvu rezultātām! Ja viņš vēl paņems to punduli ar projektoru, tad vakars būs pilnīgi! Arī astotnieks beidzot ir uzzīmēts! Skatītāju ovācijas. Pagaidām nenoliedzami labākais priekšnesums astotnieka zīvēšanā. Labi, ka mums vēl ir projektors un daži prožektori. Cik skaisti! Oh my God, tu varēs pārspēt! Pa galvu nestrīdās, tā vai nu ir, vai nu nav metru.